Pirms grozījuma izskatīšanas pie Saeimas nama pulcējās piketētāji, kuri protestēja pret atbildīgajā komisijā atbalstīto priekšlikumu palielināt kaķu metienu skaitu no 1 līdz 2 reizēm gadā. Protestētāji uzsver, ka ļaujot palielināt kaķu metienu, pieaugs arī pamestu un nevienam nevajadzīgo dzīvnieku skaits. Mums ir vienkārši jāaizstāv šie tie mājdzīvnieki, lai viņi netiek bez jēgas pavairoti. Lai viņi netiek eitanizēti, pēc tam, lai šie liekie dzīvnieki netiek izsviesti, lai patversmēm nav tas, kas patversmēs notiek šobrīd, ka viņas ir pārbāstas un viņās vienkārši nav vairs vietas. Šoreiz mēs esam ar mantiņām, bet ja mūs neuzklausīs valsts pārvalde, tad mēs vedīsim arī dzīvos rādīt, ka viņi tiešām eksistē. Kur ir Lēne, kur ir viens no bezatbildīga pavairotāja iznākumiem, nu, izstāstiet man lūdzu, kam bailīgs suns mūsdienās pieaugušā vecumā nepieciešams. Šobrīd mēs varam atļauties 2 reizes dzemdēt kaķēnu metienus, jūs tā kā nopietni. Viena kaķena piedzem var piedzemdēt līdz 12 kaķēniem, pēc pusgada viņas bērni var arī uztaisīt pa 12 kaķēniem. Tas tā kā mūsu valstī ir nopietni. Būsim godīgi, Latvijā uz ielas joprojām atrodas vairākiem tūkstošiem nesterilizētu kaķu un ne tikai bez šķirnes. Gan regulāri tiek izmests uz ielas arī šķirnes kaķi. Priekšlikums turpmāk ļaut palielināt kaķu metienu skaitu, raisīja arī debatas Saeimas zālē. Projekta references sēdē atzina, ka atbildīgās komisijas deputāti priekšlikumu palaiduši garām. Mūsu tad, kā koncentrēšanās vairāk bijušiem teikuma sākuma daļu, kur mēs diskutējām par to, vai ir pareizi suni saukt, ka tas ir sieviešu kārtas suns, vai kad šis ir suņa, kaķa un seska mātīte. Un līdz ar to mēs palaidām garām to, ka šis priekšlikums paredz arī metienu skaita palielinājumu. Atbildīgajiem kaķu un suņu turētājiem dzīvnieki nav preces un preces ražošanas mašīna, bet gan ģimenes loceklis. Katrs dzīvnieks ir dzīvs un spējīgs just. Priekšlikums ļaut palielināt kaķu metienu skaitu vienbalsīgi tika noraidīts. Savukārt suņiem, kas dzimuši pēc šā gada 31. augusta, būs aizliegts atrasties pie ķēdes, jeb suni būs aizliegts turēt piesietu, izņemot atsevišķus gadījumus, piemēram, kad suņa saimnieks iegājas veikalā. Lai grozījums tātos spēkā, tie jāpieņem vēl 3. galīgajā lasījumā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.